Apliecinājums tam, kā laika gaitā, pateicoties uzņēmīgiem cilvēkiem, pašvaldības atbalstam, arī iesaistoties vietējai sabiedrībai, var mainīties, kāda vieta ir Valmiermuiža. Kādreiz te bija grezna pils ar parku, bet kari ēkas nesaudzēja, un vēl pirms gadiem 10 parka vietā bija aizaugusi pļauju gruveša. Pirms 14 gadiem te top alus darītava, kur ātri iegūst savu vārdu, un tad drīz vien sarosās arī vietējie iedzīvotāji, izveidojot Valmiermuižas kultūras biedrību. Valmiermuižas kultūras biedrība ir radusies jau 2012. gadā, kad sākās arī domāšana par to, kā attīstīt šo vietu, apdzīvot parku un šo teritoriju. Tad arī aizsākās gadskārtu svinības un tirdziņi gardu muti, koncerti vasarā, un tad arī sākās Jāņu svinības, saulgriežu godināšana, un jau tas ir laika gaitā no saulgrieža, no sviesta izaudzis šogad par Valmiermuižas etnomūzikas festivālu. Valmiermuižā sāks nevien dažādi pasākumi, tirdziņi, bet arī ar pašvaldības atbalstu tiek atjaunoti vārti, notiek tūriņu nostiprināšanas darbi, kas ir vienīgā līdz mūsdienām saglabājusies liecība par šejienes kungu māju. Un aizvadīto 10 gadu laikā Valmiermuižas kultūras biedrība īstenoja gadu 20 līdz pat 50 kultūras norišu projektu. To īstenošanā nenoliedzami svarīgi ir arī sabiedrības iesaiste. Mēs parasti uz pasākumiem piesaistām brīvprātīgos palīgus, un tas tad arī ir, piemēram, tas pats jau minētais Valmiermuižas etnofestivāls, kur ir vajadzīgs visvairāk šīs palīdzīgās rokas. Un tad katru gadu arī veidojam uzsaukumu, lai cilvēki nāk un piesakās, un tad ir šeit dažādi sakopšanas darbiņi, palīgdarbiņi, taisām dekorācijas. Man liekas, ļoti jauks piemērs ir tas, ka mums 2 gadus vai pat 3 bija sadarbība ar Valmieras pansionātu, kad vasaras vidū ir nepieciešams tādas ļoti garas un skaistas virtenes no ozola zariem, no ziediem, ziedu kompozīcijas, un tad arī seniori tika atgādāti pie mums, priecīgi darbojās visas dienas garumā, palīdzēja mums festivāla tapšanā, kā arī paši, protams, kopā tad varēja izrauties no savas ikdienišķās vides un padarīt citus darbiņus. Man liekas, tā ļoti jauki, jo viņi arī pēc tam bija priecīgi, pēc tam gribēja nākt arī ekskursijā uz alus darītavu, kas uzreiz tā viss tas kopējā sajūta ļoti patīkama. Bet tā iesaistās arī jaunieši, skolēni. Kā viens no arī sabiedrības iesaistes formātiem pagājušajā gadā bija tas, ka mēs izlēmām, ka rūpējoties par kultūras mantojumu, mēs varētu arī atjaunot vēsturisko ozolu aleju. Tad tagad tepat, kas ved gar Valmiermuižu, iestādījām jaunos ozoliņus sadarbībā gan ar pašvaldību, gan ar Latvijas valsts mežiem, un arī tur iesaistījās vietējie iedzīvotāji, kas nāca palīgā iestādīt. Vēl viens no sabiedrības iesaistes veidiem, ko mēs arī laipni uzņemam, ir jaunieši praktikanti, kas pašlaik apgūst profesionālās zinības kādā no Latvijas koledžām vai augstskolām. Tad piedāvājam arī šeit gūt pieredzi pasākumu rīkošanā, projektu veidošanā, un kādas tad ir tās pasākuma aizkulises, un attiecīgi tā arī darboties visas vasaras garumā, un ir arī iespēja palikt darboties biedrībā arī tālāk. Valmiermuižā jaunu dzīvi iegūs arī senais no laukakmeņiem veidotais muižas loplaidars, un tajā tagad 7 gadus saimnieko Valmiermuižas jauno jātnieku skolu. Te nebija pielāgot zirgiem pilnīgi nekas, te bija govju kūts kādreiz, un kaut kādu vienu laiku te bija arī alus darītava vai noliktava pirmā. Un tad, kad mēs atnācam, protams, pirmais, ko mēs darījām, tas ir sakopam to teritoriju ļoti, tāpēc, ka viņa bija gan ne tik droša, gan ne tik skaista, gan bērniem, gan vispār cilvēkiem. Un sāk pakāpeniski veidoties gan laukums, gan aploki, gan mēs sākam nomat arī zemi no pašvaldības, lai mēs varam ganīt zirgus. Sāk arī parādīties mums savi zirgi, un 2015. gada beigās mēs jau arī nodibinājām savu biedrību Valmiermuižas jātnieku skolu. Un mēs esam 7 cilvēki kā biedri, bet bērnu audzēkņi mums ir ap 50. Es gribu uzsvert, ka šito visu apsaimniekot nemaz viens cilvēks nemaz to nevar izdarīt. To mēs izdarījām visa ģimenē kopā, jo viens otram palīdzot, viens otru atbalstot, mēs to varējām izveidot. Tagad jau var teikt, ka par vienu lielu ģimeni veidojas arī Valmiermuižas jauno jātnieku skolas apmeklētāji, bērni un jaunieši, un arī viņu vecāki.
kur novērtē, ka bērni šeit iemācās ne tikai jāšanas iemaņas. Mīlestība, noteikti mīlestība, pret dzīvām radībiņām, vispār attieksmi, kā viņas tur nākt, vispār tas stāls tāds patīkams, tāds foršs, tā kā ar dvēseli, un tu te atnāc, nav tāda plika, sataisamies, izjājam, viss, bet te ir viss sākot ar notīrīšanu, pēc tam ir treniņš, beidzot ar kaku lasīšanu, un viss tiek sīk un smāk, tā kā viena liela tāda ģimene, un tā sajūtas. Jātnieku skolu kopā sadarbojamies pasākumos, kad tiek veidotas izjādes. Šogad arī kopā ar Valmiermuižas jātnieku skolu Eiropas kultūras mantojuma dienās, kad tēma bija transports, tad kopā izveidojām programmu vairāku dienu garumā, stāstot par pastaceļiem, kas veduši tepat garām. Sarīkojām arī zirgu transporta līdzekļu izstādi, kad varēja atbraukt, apskatīties, kādas dažādas droškas ir bijušas un kādas joprojām ir saglabājušās, kā arī, protams, ekskursijas, stālī izjādes un izzināšana, kā tad ir sadzīvot ar zirgiem un kā tad tas ir mūsdienās. Valmiermuižas jauno jātnieku skolas bērni aktīvi piedalās arī apkārtnes sakopšanas darbos un arī dažādos pasākumos. Valmiermuižas jātnieku skolai ir vasaras plāni, kā tad darboties, un tie sāksies jau maijā. Laipni aicināt cilvēki iesaistīties gan Ūsiņdienas svinībās, kas ir maija sākumā. Tur, manuprāt, īpaši ir pieminēt to, ka jātnieku skolā, jeb tepat Stālī, ir kopienas dārziņš, kur audzēkņi arī darbojas, lai izaudzētu gan gardumus sev, gan arī zirdziņiem. Un tad pagājuši gadu Ūsiņdienā šis dārziņš tika izveidots, un šogad, tad, kā jau Ūsiņdienā, tad saimnieciskais gads sākas, tad arī tur saimniekošana sākas aktīvāk. Tad arī tas būs viens no uzdevumiem, kā sagatavoties nākamajai sezonai. Valmiermuižas Staļļa vēsturiskā ēka ieinteresēja arī Valmieras vasaras teātra festivāla rīkotājus, un te ir notikušas arī vairākas festivāla izrādes. Tad, kad bija Laidarā teātra festivāla izrādes, tad mazie bērni no blakus mājām bija izdomājuši veikt uzņēmējdarbību šī festivāla kontekstā, jo viņi ievēroja, ka ļoti daudz cilvēku katru vakaru nāk un ka viņiem ir nepieciešami ziedi, ka viņiem ir nepieciešama tēja un lietus mētelīši ik pa laikam, un tad viņi sāk to tirgot. Un man likās ļoti super jauki, kā vietējā kopiena noreaģē uz to, kas notiek un iesaistās. Lai arī šie 2 pēdējie gadi daudziem pasākumiem Valmiermuižā viesuši savas korekcijas, biedrībā cer, ka šovasar atkal te tomēr būs etnofestivāls Sviests, kā arī citi pasākumi, un līdz ar to te gaidīs palīgus, kas labprāt iesaistīsies to organizēšanā. Mēs lēnām esam iekarojuši arvien vairāk vietējos sirdis, līdz ar to arvien vairāk arī vietējie nāk un piedalās un izsaka arī savu viedokli, kas ir ļoti jauki, dažādus ieteikumus arī pasākumu laikā dzirdam, ko viņi gribētu vairāk, ko varbūt negribētu, ko vajadzētu uzlabot. Un man liekas, ka kopjot kopējo šo dzīves vidi, esam arī veicinājuši lokālu patriotismu, jo tagad jau, man liekas, tā ļoti patīkam teikt, ka es dzīvoju Valmiermuižā vai es strādāju Valmiermuižā. Un Valmiermuižas kultūras biedrībai ir arī vēl daudz ieceres, kā pilnveidot šejienes infrastruktūru un iedzīvināt Valmiermuižas pils torni. Līdz ar to turpinot veidot Valmiermuižu kā iecienītu kultūru vietu gan vietējiem iedzīvotājiem, gan viesiem.